Inovatīvas biznesa idejas darboties griboši jaunieši un zinoši speciālisti ar vēlmi iedrošināt, atbalstīt un izglītot. Tās ir apmācības un konkursi ar finansējumu biznesa uzsākšanai aktivitātē Laukiem būt, ko ieviešot visā Latvijā, tostarp Madonā, no jau 8. Gadu īsteno Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs. Mēs madonieši sākām 13. Gadā un pa šiem gadiem ir bijusi ļoti liela jauniešu interese. Mēs esam arī ieguvuši vērtīgas balvas, un pats svarīgākais, ko jaunieši ir ieguvuši mācībās, tātad tās ir zināšanas, kā attīstīt biznesu, ir skatījušies viens no otra biznesa idejas, un gala rezultātā ir mums tādi jaunieši, kas ir jau nodibinājuši uzņēmumus un veiksmīgi darbojas. Apmācībās ar mērķi noslēgumā startēt konkursā var pieteikties jaunieši no 18 līdz 40 gadiem, un šo iespēju Madonā izmanto nevien paši madonieši, bet arī jaunieši no Lubānas, Ērgļu, Varakļānu un citiem apkārtējiem novadiem, tā gūstot vērtīgu pienesumu savas biznesa idejas izstrādē un arī realizēšanai. Kopumā es varu ieteikt, ka mācības ir ļoti interesantas un ļoti daudziem jauniešiem būtu ko uzzināt un arī iegūtu gan zināšanas biznesa plāna sagatavošanā, gan finanšu plūsmu sastādīšanā, gan arī iepazītu ļoti daudz radošus un īpašus cilvēkus. Mācība procesa bija vienkārši. Tad, kad es tagad atskatos ar vēsu galvu uz visu noteikušo, bija vienkārši. Tur ir svarīgākais, lai tu spēji saglabāt savu deksmi un vēlmi turpināt un notici savai idejai. Un, protams, tev ir nepieciešams arī brīvs laiks. Viņi uz papīra uzliek savu biznesa ideju gan teksta daļu, gan finanses rēķina. Ļoti smalki rēķina finanses, tātad ekonomisti ar viņiem darbojas. Un tad mums ir arī saimniecība un uzņēmuma apmeklējumi, kur mēs vedām šos te jauniešus pie tādiem jauniešiem, kas jau ir uzsākuši savu uzņēmējdarbību, kuriem iet veiksmīgi, viņi tur savā starpā runājas, dalās pieredzē, apskata varbūt kādu ideju, varbūt kaut ko no viņiem var iegūt. Mācību noslēgumā biznesa plāna aizstāvēšana, pieredzes apmaiņas braucieni un starts finālā, kur pērn 2018. Gada 16 konkurentu vidū uzvaras lauri un konkursa naudas balva tika piešķirta madonietei Ingai Elksnei. Man patīk vispār kā tā iegūt, izzināt kaut ko jaunu, apgūt jaunas lietas, un tad pagājušais gads bija tāds īpaši manā dzīvē, un tad es izlēmu, ka tad, ja ne tagad. Un lai nebūtu tā, kad man paiet 10-20 gadi un kāpēc es neturpināju, neriskēju. Startēju ideju par pirtslotu un pindu izgatavošanu. Tā pindas ir lina sainīša, kas ir pildīta ar dažādiem aromātiskiem un ārštnieciskiem augiem, kas tiek izmantoti dziedinošās vai relaksējušās masāžās. Aronas pagastā Ingas ģimenes īpašumā ir zeme, un viens no galvenajiem nākotnes mērķiem saistīts ar ārsniecisko un aromātisko augu izzināšanu, audzēšanu, kā arī pirtslotu žāvētavas ierīkošanu, pārliecinoši skatoties eksporta virzienā. Pirtslotām un pindām, manuprāt, eksports ir, jo pindas tie izmantotie augi un arī gan pirtslotās, gan pindās ir vākti ekoloģiski tīrā vidē. Un kā arī visas izvēles, kas lina auklas, lina audums, tas ir eko materiāli. Un līdz ar to es arī strādāju tagad pie savas biznesa idejas, es balstos uz zero waste pamatprincipiem, lai pēc iespējas būtu mazāk tā kā otrreizējā pārstrāda un pēc iespējas mazāk atkritumu. Gan pie iepakojuma izstrādes, gan arī pie pašu produktu sagatavošanas. Inga ir tikai viens no daudzajiem veiksmes stāstiem, kas pateicoties lauku konsultāciju biroja atbalstam, īstenojas savu sapni par uzņēmēju darbību. Kaus ar konsultante Anita Briška, lai arī pieteikšanās mācībām faktiski jau ir noslēgusies, ik viens, kurš iededzies par savas idejas īstenošanu, tostarp arī tie, kam iepriekšējos gados varbūt nav izdevies izcīnīt uzvaru, vēl var vērsties Madonas konsultāciju centrā un pievienoties aktivitātēm. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.